Re! Viss ēters ir te! Valsts pilsētas status Ogrēju un ciematu pārtapšana pilsētās. Šie ir tikai daži no jautājumiem, par ko rīt lems Saima galīgajā lasījumā izskatot administratīvi teritoriālās reformas likuma projektu. To plānots izskatīt attālināti e-Saimas režīmā, un šis apstākls raisīs opozīcijas neapmierinātību. Turpina Madara Līcīte. Jaunās administratīvi teritoriālās reformas mērķis ir panākt līdzsvarot Latvijas attīstību. Sākotnēji atbildīgā ministrija rosināja veidot 35 pašvaldības, bet pēc pusgadu garām diskusijām Saeimā reformas gala projektā paredzēts izveidot 42 novadus. Reformas loģika, piedāvojot pašvaldību skaitu samazināt 3 reizes, ir šāda: vairāk iedzīvotāju lielākā novadā nozīmē vairāk nodokļos iekasētas naudas, ar ko līdzfinansēt skolas, sociālo un veselības aprūpi, kā arī lielākas iespējas piesaistīt investīcijas. Mēs veidojam Latvijas pašvaldības tādas, lai visas kopā tās būtu ilgspējīgas un spējīgas nodrošināt kvalitīvākus pakalpojumus iedzīvotājiem nākotnē. Lielākiem novadiem nākotnē varētu būt vieglāk piesaistīt arī finansējumu, piekrīt KPVLV. Tomēr partija neslēp, ka mēģinās pārliecināt kolēģus Saeimā panākt vēl arī, piemēram, Kandavas novada veidošanu. Mēs vairāk redzam to, ka lielākas pašvaldības ir jāveido. Pandoras lāde, ja tā var teikt, atvērās ar Saulkrastiem, līdz ar to šis te birums ar dažādiem priekšlikumiem parādījās. Es domāju, ka tas ir vienmēr jāizdiskutē. Likumprojekta izskatīšanai rīt pirmo reizi tiks izmantota e-Saima, un pret to asi iebilst opozīcija, norādot, ka koalīcijai projektu vajadzēja sāk skatīt tikai pēc ārkārtējās situācijas beigām klātienē. Reforma ir īstais laiks, kad dzīt uz priekšu lietas, jo cilvēkiem nav nekādas iespējas pretoties. Bet, manuprāt, tieši tādā brīdī, kad cilvēkiem nav iespēja ar sajūsmu, ar jūsmu iekļauties kādā reformā, tieši nedrīkst to darīt. Tas nav parasts likumprojekts. Tas ir likumprojekts par demokrātiski vēlētām pašvaldībām. Tas ietver vairākas lietas, kāpēc svarīga ir sabiedrības iesaiste tā apspriešanā, uzsver deputāts Viktors Valainis. Šis ir vienīgais jautājums, par ko ir vairāk kārtīgi protesti bijuši pie Saeimas, ka šeit tiešām sanāk cilvēki pilns un izsaka savu viedokli par to, ko Saeima dara. Protesti pie Saeimas varētu notikt arī rīt. Domēja iesniegt vairāk pieteikumu, lai tiktu dot atļauju pie parlamenta paust neapmierinātību par laiku, kad tiek skatīts projekts, jo sabiedrības iesaisti tā sagatavošanā ārkārtējās situācijas dēļ bijusi ierobežota. Atgādināsim, ka otrajā lasījumā likumprojekta izskatīšana Saeimā bija ļoti lēna. Pēc 6 aizvadītām plenāru sēdēm procesu pārtrauca lēmums ārkārtējās situācijas dēļ atsaukt vēl neizskatītos priekšlikumus. Taču, lai nākamgad reforma stātos spēkā un pašvaldību vēlēšanas notiktu jau pēc jaunā pašvaldību modeļa, likums jāpieņem līdz jāņem. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.